atnāci pie mums uz rīta kafiju. Paldies par uzaicinājumu. Pastāstīju par sevi. Ko tu tagad dari? Ar ko tu tagad nodarbojies? Kā tev vispār iet? Šobrīd strādāju. Mazā nelielā firmā par izpilddirektoru. Mācos. Nu, tādas ikdienišas lietas. Pāris reizes nedēļā nodarbojos sevi. Tādā ziņā, ka pie savas atkarības vēl projām nākas piedomāt, strādāt ar sevi, lai kaut kur kādreiz negadītos kādu sansoļu. Tu teici, ka tev lekcijas skola? Jā, nē, skola. 11. klasa vakar skola, okay. Jā. Tas sen jau? Principā visi 3 gadus es mēģinu mācīties. Mm-hmm. 10. es pabeidzu, tad pagājušajā gadā 11. nācās pamest daļu darba, jo mm-hmm. bija nespēja apvienot. Jā. Nu, šogad ir tā iespēja pāris dienas, pāris vakarus nedēļā atlicināt tīri mācībām. Un to arī cenšos uh-huh. darīt. Uh-huh. Edita, tās filmas ietvaros, tu ļoti daudz esi arī tā kā, nu, sabiedrības labā darījis labus darbus. Tu esi braukājis pa skolām, pa dažādām vietām, kur ir jaunieši pulcējās. Stāstījis par to savu pieredzi. Kā tev šķiet tagad par šo laiku? Jaunieši ir kļuvuši, nu, tādā lielākā riska grupā nokļuvuši šobrīd. Nu, jaunāki ir kļuvuši lielākā riska grupā, jā. Tā kā pārvietojušies tie vecumi ir, jā. Daudz ātrāk visu uzzina, vēl nav gatavi, vēl nav tik apdomīgi. Un kas ir jaunietim? Jaunietim ir enerģija, dzīves spars. Viņam jau nekad neliekās, ka, nu, kaut kas slikts varētu notikties. Ka kaut kas varētu mainītās viņa sajūtas, jā. Pēc sevis saku. Ne pēc tā, ko es redzu, jā, bet pēc sevis atceros. Es arī biju viens no tiem, kas ātrāk nedaudz attīstījās, un man likās vēzis, alkoholisms, narkomānija. Nu, tas ir par viņiem runa, par pieaugušajiem, ne par mani. Nu, nekas jau nebūsies. Nedaudz pamēģināšu, jā. Bet, diemžēl, nu, tas bija tas smagākais, kas man, nu, dzīvē, principā tā. Aplauzu un izmainīju. Klau, man ir jautājums par to, ka es daudz arī esmu lasījusi par atkarību un visādām lietām, kas apdraud, teiksim, mūsdienu sabiedrību. Tad lielākā daļa speciālistu saka, ka ir tā, ka to cilvēkam, kurš ir tā kā nolēmis sevi pakļaut šīm atkarībām, faktiski uz viņu neiedarbojās citu pieredzes, citu stāsti, brīdinājumi, pat tādi brīdinājumi, kas saistīti ar ļoti nopietnām veselības problēmām un tamlīdzīgi. Kāda ir tava pieredze? Tu esi kā? Kā tev šķiet, vai tu esi kādam palīdzējis? Jā, viennozīmīgi jā. Pāris cilvēkiem, 3 gadu atpakaļ, kad mēs, 2 puses, jā, kad mēs tikai sākām rādīt filmu un braukt pie jauniešiem. Un ir daži jaunieši, kas vēl šobrīd raksta man, jā, un mēs, nu, es tev atceros, tu man palīdzēji pateikt nē. Un, nu, meitene iet uz saviem pulciņiem, viņai tur ir mūzikas skola un... Viņa izvēlējās pateikt, ne, būt stipra, jo, nu, no, nevar iedomāties kaut ko tādu, ja, ko vēl dzīvo vajadzētu tik daudz spēka, kā pateikt saviem draugiem, ja, klasbieri, viņi jau nav slikti, ja, ka viņi tur varbūt ielietu alkoholu vai ko. Nu, vienkārši tāds periods, ja, un viņi pateica, ne, un, nu, viņi bija mēģinājuši, bet, viņi arī ir patic. Viņi kaut kā izvēlējās, ne, tomēr iet uz savām prioritātēm. Nu, uz šodien vismaz vienu taču nezinu. Tu teici, ka tā, pēc tās filmas, kad filma parādījās ne tikai kinoteātros, bet arī internetu vidē, un kad ļoti, nu, ļoti daudz cilvēku viņi noskatījās, ka tā cilvēki sāk rakstīt sociālajos tīklos. Ko viņi tā prasa, ko viņi grib zināt? Nu, lielākā daļa, procenta 80, tas ir apsveikumi,
gandarījums, nu, tā kā vienkārši labi vārdi, jā. Bet kad 20 ir ar kaut kādām savām problēmām, jaunieši, radinieki, jo, nu, tas jau skar parasti ne jau tikai vienu atkarīgu, tas skar arī līdzcilvēkus, jā, tur ģimenes locekļus padara līdzatkarīgus un, un diezgan smaga tēma. Un, jā, dažādiem jautājumiem, ko darīt, kā atmest, kā palīdzēt, ko, ko ieteikt, kā tev tas sanāca, ko tu darīji, nu, principā es vienkārši stāstu par savu pieredzi, jo, nu, nekas jau baigi sarežģītais nav, jā. Bet viss sākās jau tādī momentā, vai, vai tas māsa, brālis, nedodies dēls, jā, nu, jebkurš, jā, vēlēsies. Ja nevēlās, tad, diemžēl, ir diezgan pagrūti. Tālāk. Edija, man šķiet, un tāpat kā lielai daļai sabiedrības droši vien, ka cilvēki, kādās šādās situācijās nelaimās, tā kā tev gadījās, nokļūst, ka ir nepareizie draugi, nepareizā sabiedrība. Vai tu vari piekrist šim apgalvojumam? Jā un nē. Pēc sevis var pateikt, nu, kaut kur drīzāk audzināšana, iedzimtība, jā. Man noslēdz uz to iedzimtību tādā ziņā, ka manos vecvecākos, jā, audzināšanā tādā, ka, nu, es savas problēmas skolas vecumā diezgan viegli pārvarēju. Man palīdzēja mamma vienmēr atbalstīja ar kaut kādu uzklausīšanu. Nu, kaut kā es pats neizcīnīju viņus cauri. Lūk, nu, ikdienas dzīvē sportā man viss nāca ļoti labi pats par sevi, jā, un tas cits stāsts. Un kaut kā es neiemācies tādām lielām problēmām tikt patstāvīgi galā. Un, jā, man automātiski piesaistīja nepareizā kaut kā kompānija. Nevis vienkārši viņi man bija apkārt, bet es pie viņiem aizgāju. Nu, tā, tā kā bija, tiemžēl, mana izvēle, un, jā. Tu atceries to, to sajūtu toreiz, kad tu saprati, ka, tu, nu, ka viss, ka tu esi, tā teikt, nu, kļuvis jau atkarīgs. Tu atceries, kad tu to apzinājies pats? Kad, vai bija vispār tāds brīdis, ka tu pats to saprati, ka tas ir noticis? Nu, jā, kaut kad pirmā gada laikā aktīvās lietošanas tieši. Bet es tam nepieršu uzmanību, nē, es domāju, tas trakākais laikam bija otrajā gadā, tad, kad man 3 mēnešos nu, izbira zobi pilnībā. Un tad es sapratu, nu jā, kā, a, kā tā, no kā? Nu, pats priekš sevis tā kā pārsteigums. Un, un tad es sapratu, jā, nu ir viss. Bet bez tā es vairs negribu, nevaru, tālāk nav kur. Nu, tā kā samierinājos un turpināju lietot vienkārši. Pēc, pēc. Mīļies jāspēršīt. Может показаться, что это амфетамин, но это всего лишь иллюзия. Это героин, просто нет. Я прям молодец. Ну и дальше, ну как, мы-то талаками мучитесь. Ну, две добавим. Es arī nevarēju bez. Es nevarēju. Nu, man bija tik maz pārtraukumu tenīs gados. Jā, nu, jebkuri apskaidrības mirkļi vai brīži, jā, nu, priekš manas bija kaut kas neizturams. Ja man nebija spēki un fiziski es biju sevi nolietojis uz kaut kādu brīdi tik tālu, ka nu, nu, ir kaut kādi brīži, kad tu lieto un vienkārši, nu, tad centos nekustēties diennakti divas. Jā, nu, līdz spējas saņemt tik daudz spēku, lai kādam sazvanītu, sarakstītu, apmānītu, jā, lai uzreiz būtu naudas, uzreiz būtu dēva.
Un varbūt pat priekš pirmās reizes tur nebija svarīgi. Ja. Man esmu polinarkomāns un man nav svarīgi varbūt konkrēta viela. Ja. Man bija tā apreibināšanās galvenā. Vispār tas laiks, tas, nu, tas laiks, kad nu, faktiski tu biji tiešām atkarīgs. Tu, viņš, kā viņš vispār paiet? Viņš dienās paiet, nedēļās, viņš pazūd vispār? Mirkļos. Nu, nevar iedalīt dienas, nedēļas, gadi. Ja man paprasītu, kas ar man notika 19, 20, 21 gadā, jā. Es nevarēšu pateikt. Man tur viss tas ir viens kaut kāds periods. Pirmais gads varbūt vēl tur plus mīnus. Nav tik jūtams, diemžēl, jā. Nu, bet pēc tam ļoti ātri iestājas otrā, trešā stadija, kas jau ir nu, tāda degradācijas. Mm. Izstāst lūdzu tiem, kas jaunieši, kas ir domājis pamēģināšana, kas nav un nebūs. Izstāst, kā ir tad, kad tu esi atkarīgs un tad, kad tu esi no rīta pamodies vai es nezinu, no rīta vakarā pa dienu, tad, kad beidzot tu esi pie skaidrs apziņas, izstāst tās sajūtas, kas notiek? Nu, es nezinu, kas notiek, bet es zinu, kas ar mani notiek. Tas ir... Pamēģināju 14 gados pirmā reize. Nu, tādas vidējās smagās narkotikas. Un to nevar aizmirst nekad. Un vienmēr gribas to pirmo reizi, bet viņi vairs nekad nepienāk. Un tos pārējās aktīvās lietošanas periodi, jā, nu, es nezinu, vai var tā aprakstīt. Tā kā tu teici. Jebkurš brīdis, kurš bija skaidrā, ir veltīts domām par devu un pēc tam jau pārējās lietas. Ja man vajag paēst, ne, es tur trīs dienas sēdis, ne tāpēc, ka nebūtu, bet vienkārši nav bijis laika atlasināt tam. Tad pirmais ir dabūt devu un tad jau domā tā, nu, tagad var paēst. Tu jau dienas neesi gulējis? Trīs dienas. A, kas tev tajā brīdī vispār notiek, ka tu biji daudz atslēdzies, gulēji, kas tev tajā brīdī notiek, kas kaut kas rādās? Ako vienā eiforija prātā ir. Nu, man ir tik labi, ka man, nu, man ir vienkārši labi. Nu, pilnībā valda par dzīvi, nu. Tur nav izvēles ielietošu un kaut kas būs foršs. Ja kaut nedaudz pa maz, nu, tu es neapstājos. Un aizie vēl, es pilnībā valdīju un kontrolēju manu dzīvi. Es atceros, ka tajā filmā bija kadrs, kur atnāca pie tevis tās draugs, kas tev filmēja. Un tu biji dzīvoklī, un viņš tev prasīja, nu, tu labi izskaties, un tu esi tā kā pamodies, un tā. Un tu teici, jā, bet viņš tas tu jau lietoji, un tu teici, protams, un tam draugam bija tāds, nu, viņam, nu, es saprotu, ka viņam no savas puses bija drusciņi tāds šoks, laikam, par to, ka tu jau biji tā kā, viņš atnāk, un tu jau biji kaut ko lietojis, un tu tajā brīdī tu teici tādu teikumu, ka, ja es to nebūtu darījis, vispār nevarētu būt piecēlies, nevarētu. Kā tas tā ir, kad tu fiziski tik ļoti esi, tā teikt, nu, izpumpējies, ka tu pat nevar no rīta vispār piecelties, nu, fiziski tā nav spēka. Protams. Nu, man atkarība, nu, tāpat kā visiem progresē laika gaitā. Un es jau zinu, ka, lai no rīta es pieceltos, man ir jābūt jau devai šodien, priekš rītdienas. Nu, un ar katru gadu kļuvu pats viltīgāks, nu, es nedaudz atdalu, drīzāk atkarība kļuvu viltīgāk, jā, jau... Nu, es tā kā nedaudz atdalu no sevis viņu lūku. Un, jā. Fiziski, morāli, nu, varbūt pat fiziski dažreiz var piecelties, bet es morāli nespēju izturēt to domu, nu, ka man atkal būs tas pārdzīvojums, jo tā kā nedaudz atgājas un viss jāsāk no sākuma. Labāk pamosties. Jau ielietot un jau reibonī domāt par nākamo devu. Man tā kā, jau bija sakārtojis jau dzīvi tā. Tad
tajā brīdī tev kaut kas cits var palīdzēt? Tajā brīdī, kad tev ir tas... Kamēr apreibis esmu? Nē. Un kaut kādas apskaidrības filmas laikā un tā tālāk. Principā, protams, es zināju kaut kur zemapziņā tālu, jā. Un ik pa laikam prasīju, varbūt nedomā atmest, jā, arī, man liekas, pat ir parādīts. Un, protams, tās domas jau zagās, jā, nu. Bet, nu, ja procenti 90 apziņas ir pārņemt ar atkrību, tad daudz negribētu. Un man bija nepieciešams atiet, to man palīdzēja rehabilitācijas centrs un ārsti. Jo man jau bija tik daudz vielas, jā, trīs dažādu veidu grupu vielas, jā, gan depresanti, gan opiāti, gan stimulātori. Un tad, kad jau ar ārstu palīdzību es to spēju, lūk, un tad jau pamazām tā kā iezagās pirmās domas, un pats es nezinu, es būtu līdz tam nokļūs. Esmu pateicīgs jau kurā gadījumā. Psihoterapeitiem, narkologiem un visi, kas man palīdzēja. Un ļoti svarīgs ir atbalsts pēc tam arī, protams. Tad, kad beidzot tā sanāca, kas notika? Kā tas sanāca? Kas notika? Kaut kas, nu, tev bija kaut kādā ārēja apstākļa? Nu, nē, iekšēja, tomēr. Ārēja apstākļa, kad palīdzēja to piepildīt. Bet vienkārši tas brīdis, ka man sanāca 10, 20, 30 dienas palikt tīram. Un tad jau tās domas, nu, var arī savādāk. Jā, bija grūti, bet man bija tas uz to brīdi, tie pirmie 3 mēneši, jā, viņi ir visgrūtākie, tādi pašapmānošākie. Man blakus visu laiku bija 24 stundas diennaktī. Ārsti, psihoterapeiti un strādāju un arī jautājumu palīdzību mani uzvedinājas kaut kādām pareizām domām, pareizā virzienā, kaut kādas psiholoģiskas grūtības pārvarēt palīdzēja. Un jā, laikam, to pašu, nu, bija vēl pēc tam tas pats lielākais īstais mirklis, kad pilnīgi pārliecība, ka, nu, jā, es daru pilnīgi viss. Jo līdz tam, man, nu, man, es biju 4 sienās, jā, tad 112 dienas kopā. Un, nu, jā, viss gāja dabiskā gaitā. Bet iznākot ārā no šo rehabilitācijas centra, jā, kaut kur, nu, atkarība nekur nepaliek. Viņai izdevās man piemānīt, jā, nu, narkotikas skaidrs, bet alkoholu drusku var. Un es iedzēju vienu vakaru, iedzēju otru, trešo, ceturto, piektajā jau es satiku pazīstamo, ar kuru vienkārši automātiski viņiem paprasīju, kā tas notika, es pat nesapratu. Es vienkārši padevos kaut kādam nelielam lājumam, man liekas, nu varbūt tomēr kaut kā savādāk var, jā, nu ne tā, ka pilnīgi visi, jā, nu tas jau nav tik traki. Tādī laikā es vēl atdalīju alkoholu no narkotikām, tagad es to neatdalu. Manā izpratnē alkohols ir narkotika. Nu, lūk, un jā, es ielietoju vienu diennaktu, otru, trešo, nu jau narkotikas smagās. Un tad es atceros to mirkli, kad es pamodos no rīta un sapratu, mana vienīgā doma ir dabūt nākamo tev atkal. Pirms tam es biju sanāk. 3,5 mēnešu nelietojas, un kā? Tad es sapratu, ka, jā, viss nav tik vienkārši. Ir jāveic profilakse, laicīgi par to jādomā, jāstrādā ar to. Un, paldies Dievam, es jau zināju, ka ir vienkārši jāvēršās pie palīdzības pašam. Un, jā, un atradās cilvēki, kas man palīdzēja, atbrauc pakaļ, un tādi paši līdzīgi, ka es atbalstu manas personas. Un, protams, puišu nedara TV, nu. Edgars daudz palīdzēs, jā. Tu intervijā teici, ka tajā brīdī, kad tev bija tā programma, to Minnesota programma, tu tur bija palātās
Durvis bez rokas tur ir. Ne palātās, bet tieši uz ārpusu. Tur ir tā, ka iziet varēja, nu, principā, dienas laikā, ja, ne visu laiku, ja, bet iziet varētu, bet atpakaļ es netiktu. Nu, tad tā pašam jāsaprot, ka, nu, šeit tomēr es esmu drošībā. Un atpakaļ es netikšu, ja es iziešu. Nu, nebūs tā, ka, nu, varbūt, nu, es tikai drusku, jā. Kā notiek tā Minnesotas programmā? Kas notiek? Ko cilvēki tur dara? Kā tas ir tur sākumā ar tā, saprātu, tā organismu attīrīšana? Kā tas notiek? Nē, organismu attīrīšana ir detoksikācija pilnīgi cita. Nu, tanī pašā teritorijā sanāca, tanī laikā, bet citā stāvā tas ir drusku nesaistīts. Minnesotas programma ir bez tabletēm, bez zālēm, bez kaut kādiem aizvietotājiem. Tie ir tikt galā ar sevi. Nu, tā kā salikt pa plauktiņam visu, parādīt sevi, jo, nu, rakstām dienas grāmatu, soļus tādus, nu, tā kā speciāls saveidot jautājumu, pārunas jūtu aplijā, jo, nu, atkarības jau ir, kas, nu, pa lielam tā ir jūtu slimība, jā, nespēja izdzīvot un pārdzīvot savus jūtus, nu, gan labās, gan sliktās, kā nu kuram, tas ir tūkstošiem variantu. Nu, lūk, un pie tā tiek strādāts, jā, nu, lai tā kā salikt pa plaukti, kā es teicu. Tā. Tu atceries savas pirmās emocijas un sajūtas, tad, kad tevi, nu, faktiski, tu esi palicis viens pret viens ar sevi un savām vājībām un atkarībām, un tu beidzot esi skaidrā. Atceries sajūtas, kāda tev likās atkārtējā pasaule? Nē, neatceries. Man bija izmisums un bailes. Un sapratu, ka ir jāiet solis, kaut kas jādara, jāiepazīst. Šis te, kamēr viņš filmē, rekord no šeienas izlases pasies bildes. A, tā kā ir Bethovena dājiem to? Un 7 mēneši. Jā. Un tas Valmierā. Un viss stadions piecēlās no ovācijām kājās. Tikai tāpēc, ka es skrēju, ja? Nu, tas bija tieši 1,5 km. Tas sanāk gandrīz 4 apļi stadionā, jā. Ja? Es skrēju, nu, pamazā atpalik. Un pēdējā aplī es domāju, jop tvoj, man tik jāvīnē kā parasti. Un es 100 metru laikā paņēmu un 16 cilvēks vienkārši čiu apdzinu. Un vienkārši viss stadions piecēlās kājās vienkārši ovācijas. Tāds atmiņas nevienu priekotu nevar salīdzināt. Tā bija tāda paranoja. Es vienkārši nespratu, kā man ko darīt. Jā, bet man apkārt saveidojās cilvēki, kas ir tādi paši kā es, jā, nelietojuši. Arī bijuši, nu, bijušos, nevarētu teikt, vienkārši nelietojoši atkarībnieki. Un pateicoties viņiem, jā, viņi jau ir ilgāks laiks lielākā daļa, jā. Un es prasīju vienam, otram, trešam, un... Kā to dara? Nu, nezinu, kā to dara, bet un katrs stāstīja, kā viņš to ir darījis. Un es līdz pat šai dienai turpinu mācīties no citu pieredzes. Jā, lai man vairs nav jāizdzīvo visus savus sādus. Jo pagājušā reize man noveda pie tiem atkarības gadiem. Ir jāizmēģina viss, lai zinātu, kā tas ir. Un, diemžēl, tas viss mēdz būt spēcīgāks par tevi. Nu, vismaz. Man tā bija. Edija, man liekas, ka jebkuram cilvēkam, kam ir bijusi jebkāda veida atkarība, ne tikai no narkotikām, arī no alkohola, piemēram,
Visgrūtākais uzdevums viņam pēc tam ir noturēties. Jā. Kā tu ar to tiec galā? Es ticu, ka tev ir bijušas tādas situācijas, ka tev liekas, ka tev visu gribas atmest pie malas. Protams. Preiz, ir tieši tādas situācijas. Un, ko tu dari? Kas tev tad palīdz? Varbūt tev ir kaut kādi cilvēki, kas tev palīdz? Jā, ir atbalsta grupas. Es esmu atbalsta grupām katru nedēļu. Jau vairāk, jau labāk, bet, nu, principā sanāk vidēji divreiz nedēļā. Un, jā, tiem, nu, es esmu iemācījies, ka, nu, ir vajadzīgs atbalsts. Varbūt nav tik svarīgi iesies atbalsts, un kāds tur atrod vēl kādu, kaut kā citā vietā, jā, kādos ārstos, tur vēl kā, nu, psihoterapeitos, jā, sportā. Hobijos, vienkārši prioritātēs savā dzīvē, jā. Svarīgs ir, cik daudz no tā dodās atpakaļ, jā. No atbalstu grupās mēs viens otru atbalstam, jā. Darbos sportā un ārstos tā atdeva atpakaļ varbūt nebūs tik liela, jā. Nu, tas viss tev sniedz gandarījumu un viss. Lūk, un jā, es iemācījies, ka, nu, grūtais mirkļos var vienkārši kādam pazvanīt, pastāstīt. Zini, nu, man tikko nogriez ceļu uz vienkārši dusmas jau un vienkārši, nu, tādas ikdienas problēmas. Un es sapratu, ka no ikdienas tādiem sīkmiņiem savācās tās lielās problēmas. Ja man kāds šausmīgi ātri nokaitina veikalā rindā, pārdevējs, jālēns strādājoši, pārsēdina kaut kas nav kārtībā ar mani, jā. Nevis ne to, ka viņa lēns strādā. Nu, tad es atskatos, jā, tur man notika tas, tur aizkavējās alga, tur kāds partners klients, jā, neizpildīja nosacījumus pietiekam ātri, nesaprot matemātiku. No tādiem sīkumiem, tā kā arī savācās tās iekšējā sajūta, un ja es no viņas tā kā netieku laicīgi, vaļā vai nepievēršu pietiekamu vērību, tas tā kā parāda, nu, dod sekas. Tā. Tu teici, ka tad, kad tu pirmo reizi tev ieraudzīji tajā filmā, un tev pārņēma tāds, nu, pirmkārt, tas, ka tu neatcerējies daudz ko no tā, kas tajā filmā tiek parādīts, kādas bija tās pārējās sajūtas skatīties uz sevi? Nu, tur dominēja kauns un bailes. Ну, говори, Эдди, как ты, Мира. Смотри на меня, смотри на меня. Что ты видишь в пальце? Виси, рад заклад, я к Ир. Kā ir pa mani, es jau to šausmīgi identificēju, jā. Nu, tagad es uz to skatos kā uz kopainu, jā, ka tas parāda atspoguļo to dzīvi, kas valda, nu, jau tādu atkarībnieku vidū. Un, jā, nezināju, kur ielīstais kauni, bet es ātri pārgāju, paldies Dievam. Nu, pēc filmas un... Vai, tik daudz saprotošu un atbalstošu vārdu un nu, tiešām raksta, ka motivēs, tagad vismaz ir izpratne, kas nesaprot, jā, ka, nu, nu paldies Dievam, viss tās nāc. Tu ir C hepatīts, jā. No tiem laikiem dabūts, kādas vēl tu esi dabūjis veselības problēmas no atkarības laika? Nu, tas smagākais ir C hepatīts. Zobi, redzes problēmas ik pa laikam, nu, oj, kas tāds, nu, nu, protams, arī psiholoģisks tas viss, esmu, es ātri uzvalkos, jā, sapsihojos, un es laika ir tā kā jāpiedomā, tā, jā. Pēlpot, nomierināties, jā, atiet maliņā, nomierināties, un tad turpināt sarunu.
nu, kaut kādās konflikta situācijās. Un, jā, tas C-heptīcis vairāk, jā, es patstāvīgi, principā, no rīta, kad pamostāties, jā, man jau ir nogrumas tā, ka es naktī būtu vagonas krāvis, un, nu, ar to dzīvot ir grūtāk, jā. Normāli cilvēks tā jūtās vakarā, es tā jūtos jau no rīta. Neskaties uz režīmu, izgulēšanos, normālu pārtiku, jā, veselīgu, sportošanu, nu, ir brīži, kad ir vieglāk, bet tas tas smagākais, nu, visu laiku ir nogurums. Tu kāds laikā tu sportoji, tu biji sportists, vai tu tagad arī aizraujies ar sportu, vai tu kaut ko... Tu filmā teici, ka tu esi tāds skriet, tu tur pirmos tieši? Tas bija pirmsākumos tad, jā, aktīvi. Nu, tagad ir tā, ka pārsvēr sporta zāle. Nu, katru nedēļu tur... Bet... Ar skriešanu sanāk retāk, ja tā godīgi pāršreiz mēnesī, tā. Es cenšos, man galvenais ir piedalīties sevis pēc, man tas izraisa labas sajūtas, nu, viennozīmīgi sportošana. Tas ir tas dabīgs, kad izdalās tie paši endorfīni, gan pēc sporta zāles, gan skriešanas. Un, jā... Es to vairāk nekā mērķi, jā, bet kā sevis pilnveidošanu uztveru. Tas ir labi, man tas patīk, jā. Nepārpūlē, jā. Profesionālais sports, nu, šobrīd man neinteresē vairs, nu, bet... Tas kaut kas tāds, kas papildi man, man dod vēl vienu plusiņu. Tā kā, vai labāk iestos. Es gribētu to pajautāt, vai tava omīte tev turpina atbalstīt, vai viņa ir tas cilvēks, kas ir tavs atbalsts joprojām? Nu, protams, nu, cik nav bieži tāda mirkla, kad viņa kaut ko pasaka tādu, ka, nu, ā, nu jā, nav jau ko tur. Viņam jābūt tādam raksturam kā man. Vienalga kā, bet es to izdarīšu. Un kas visu šito te uztur to dzīvoklu? Tikai es. Ar manu neatlaidību. Tikai mēs to maturīgo statusu esam dabūjuši. Par kaut kādām lietām mērķiem, jā, tur, nezinu, remontu, jā. Nu, ja gribēs, tad es piepalīdzēšu, jā, jo bieži vien dzīvē, nu, drusiņ kaut kam pietrūkst. Nav runa varbūt par finansējumu, jā, bet tieši par kaut kādu laiku, tādu tā kā mērķiecīgumu, jā, un tad, jā, viņi tā kā dažreiz piemet to, nu, ir jāizdara. Tā kā esmu jūs patliecīgs. Tad arī vajag tu skaiti savas skaidrās dienas. Jā, man tas ļoti svarīgi. Tā ir man otra tā kā dzimšana, nu, šobrīd ir 3 gadi, 4 mēneši un 15 dienas. Bet vienkārši tas ir tāds atskaits periods, kad es varu pavērtēt, kas man notiek šajos, ir noticis šajos gados, ko es esmu sasniedzis. Iespēja pašam priekš sevis, kad es visu sāku, nu, principā no sākuma manā gadījumā. Nu, ne, vienmēr tiek pazaudēti visi darbi, draugi un visi pārējais, jā. Svarīgākais jau, kas notiek šeit, jā. Bet manā gadījumā tas ir pilnīgi dzimšana jauna. Un ir pa laikam kaut kādas ikdienas rūpes un problēmas pārņem, un liekas, tas nesanāk, nav tā. Nav pietiekami jauna mašīna, veselība, nav nesanāk sakrāt kaut kādai ārstēšanai, jā. Un tad, nu, viss ne tā, viss slikti. Valstī situācija, nu, tam līdzīgas lietas, jā. Bet tad es atceros, no cik tos gadus atpakaļ, vat kā tad bija. Kāds izmisums un vientulība, bezcerība valdīja manī tad. Man kaut kā vieglāk paliek. Nu, tad es saprotu. Nu, jā.
Un tā ir tīrajā laikā man ir tā, nu, viņus es atceros pa gadiem, ja man papasīja, ko es sasniedzu pagājušajā gadā, aizpagājušajā gadā, jā. Un tad zināt, tās priekš sevis ir tādas vērtīgākās lietas, jā. Un, jā, tas man tā kā palīdz uz sevi paskatīties, novērtēt, ka nē, viss nav slikti, vienkārši varbūt šobrīd tāda sajūta ir. Ja sajūtas mēs būtu mānīgas. Kāds ir tagad tavs lielākais mērķis? Ko tu gribi izdarīt? Ko tu vispār kādu to plānu? Vienkārši teikties un iet uz priekšu. Es nevarētu teikt, ka man ir kaut kādi plāni. Pa vienai dienai, pirmkārtām tīrība, jā. Nelietot šodien, tas ir man katru dienu no jauna. Un kaut kādas, man ir mazie mērķīši, jā. Bet es viņus nelieku prioritātē. Jo bez savas tīrības man nebūs iespēja neveidot ģimeni, ne strādāt, ne mācīties. Tā tālāk, jā. Nu, tam tiem mazajiem, jā, nu, ir kaut kādi, jā, protams, gribās attīstīt sevi, izmācīties. Pēc iespējas vairāk, līdz jauniešiem tā kā aizsaukties, jā, nu, lai viņi spētu uzrunāt, jā. Cenšos tā arī darīt, kad ir iespēja. Nē, es varu būt tas labākais, skaistais runātājs, bet tad es no sirds runāju to, ko es zinu, ko es pats izgāju cauri. Un, laikam, tas arī ir tas, kas uzrunā daudzus.